Re, viss ēters ir te! Tā ir anatomijas konkrēto priekšmetu lekcija, ko pasniedzēja tā kā diktē stundās, ko es pārrakstīju no diktafona mājās uz datora un tad no datora un tad pārveidoju Brailā ar specializētu programmu. Anna Dubovika ir neredzīga kopš dzimšanas un šobrīd 36 gadu vecumā apgūst otro profesiju – sociālais rehabilitātors. Pirmā ir mūzikas pedagoģija. Un vēl šeit, Latvijas neredzīgo bibliotēkā, caur viņus pirkstu galiem iziet grāmatas, kuras pirms nonākšanas pie neredzīgiem lasītājiem tiek tulkotas no drukātā uz Braila rakstu. Mums pirkstu jūtība no redzīgajiem un no tiem cilvēkiem, kas zaudējuši redzi, vēlāk atšķirās krietni. Tāpēc mums tā tiek trenēta no pašas bērnības. Piemēram, to pašu Brailu mēs jau mācāmies no pašas pirmās klasītes lasīt. Un līdz ar to arī tādā veidā mēs savu pirkstu jūtību attīstam. Latvijas neredzīgo bibliotēka, ieskaitot 7 tās filiāles, ir vienīgā mūsu valstī, kas drukātās grāmatas pārnes uz Braila rakstu. Tādā veidā ik gadu pie neredzīgajiem lasītājiem nokļūst aptuveni 30 jaunu grāmatu. Tomēr būtiskākā tekstu reproducēšana notiek audio formātā. Bibliotēkā ir pieejams vairāk nekā 2000 audio grāmatas, kā arī vairāk nekā 100 izdevumu palielinātajā drukā. Kad cilvēkam ir vai redzes traucējumi, vai tur ir vesela virkne cilvēki ar kustību traucējumiem, tie ir cilvēki pēc insultiem. Autortiesība 22 prim likums nosaka, kas ir tā kategorija, kas ir mūsu mērķa auditorija, kuru mēs apkalpojam. Tad visi šie cilvēki var saņemt atbilstoši sev šos pielāgojumus. Vai tā būs audio grāmata, vai tā būs grāmata palielinātajā drukā, vai grāmata vieglajā valodā, vai tas būs Brailis. Viens no pastāvīgajiem bibliotēkas apmeklētājiem, Andris Kalniņš, ir izlasījis visu tās krājumu audio un Braila formātā. Arī šodien Kalniņkungs paņem svaigākos bibliotēkas izdevumus. Cik ilgā laikā vien tāda grāmata sanāk izlasīt? Braila es lasu pa panorāmas laiku. Kā atklāja bibliotēkas vadītāja, pērn to ir apmeklējuši aptuveni 4000 lasītāji. Tāpat bibliotēkas ierakstītās audiogrāmatas ir iespējams lejuplādēt servisa sistēmā Balss, kas šobrīd papildināta ar mācību izdevumiem skolēniem. Un pavisam drīz pie lasītājiem nonāks arī grāmatas vieglajā valodā. Jānis Lācis, Igors Stāts, Latvijas televīzija.